Dzirdi šodien taču tavu mazbērnu klausu. Tas jau neesi es. Nu jā. Tie ir mani gēni. Jā. Oja ar vāciešu un imanta ziedoņu dzeju, kas Latvijas kultūrā rakstīta ar zelta burtiem, lasīs harizmātiskais aktieris Ģets Jakovļevs. Tā ir gadiem ilgi nepieredzēta noskaņa. Oriģinālajai idejai viņš ļāvies mazmeitas uzlacošās operzvaigznes Katrīnas Paulas Felsbergas, pianistes Agneses Egliņas un sitam instrumentālista Guntara Freiberga iedvesmots. Gribās koncentrēties uz teksta pasniegšanu cilvēkiem, un tāpēc man liekas, ka tā ir tāda laba simbioze, ka mums ir gan teksts kā teksts, gan teksts ietērts mūzikā. Mēs mūzikā arī vienmēr, kad bieži nav teksts, mēs meklējam to zemtekstu, ja mēs meklējam, kas tad ir paslēpts tajā, un šeit arī to var ļoti labi just. Man ir draugs Čigāns, vadā dolārs, brauc uz mačiem, sitas ringā var dabūt pa purnu. Meistram tīk, kad jautas, kad ziedoņa pikantērijas imanta zemzardziesmā sabila. Tā ir jaunība, kad savus darbus rakstīja Ziedonis un Vācietis, kad jauni bija komponisti – Vasks, Kalsons, Plakidis, Maskats, Zemzaris. Dzeji iedvesmojas arī jaunos komponistus – Jākabi Jančevski un Kārli Lāci. Koncertā lasu tos gabaliņus. Nu, tur jau arī ir otrais plāns, tur jau nav, kā saku, pa tiešo, nu, kaut vai pa Žāni Grīvu vai tu. Nu, kā es saku, pa cenzoriem un visu tur, kā es saku, piebildi tādu, un ļoti asprātīgā veidā, teiksim, tas ir pasniegts. Nu, tur ir, tas ir jājūt un jāmāk. Autora tekstā tā neesmu. Katrs skaņdarbs un literārais teksts, muzikologa Oresta Silabrieža izvēlēts, ir ar stāstu par laikmetu, kurā dzejnieki dzīvoja. Tāda sajūta, ka tiek piedzīvota vesela pasaule šajā te koncertu programmā. Un man tas kā jaunam cilvēkam, es jau joprojām par jaunu cilvēku uzskatu, man tas šķiet ļoti īpašs, man tas nav galīgi ikdienišķi. Daudzi skaņdarbi šajā konceptā ir tomēr oriģināli rakstīti mecosoprāna balsī. Mēs izlēmām tomēr riskēt un arī izpildīt šos skaņdarbus oriģināli tonalitātēs, jo citādāk mums bija sajūta, ka tas varētu arī kaut ko zaudēt. Tavos koncertos bijis. Es jau tikai tādā besamaņā esmu sēdējis un klausījies un jau citās, bet tagad es pie tā klaviera gala nosēdināts un es skatījos, es domāju, kā tā klavierniece ar savām maigajām sievietes rokā var šito dabūt ārā. Nu to, ka viņš sito itāļu bumbuli, to es saprotu, bet kā tā, nu tā kā, nu pilnīgi krons. Varat raudāt, varat smiet! Man ir zirgs, kas naktī dzied. Koncertprogramma Pāri upei Ziedonis un Vācietis pirmizrādes svinēs 8. septembrī. Kultūras un mākslas telpā Ola. Māksliniekiem ir iecer koncertēt arī daudz vietu Latvijā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.